Viena no Ogrē nozīmīgākajām ēkām ir Ogres novada kultūras centrs. Šī ir arī lielākā un tehniski sarežģītākā būve pilsētā. Kultūras centra tapšana kļuva par īstenu izaicinājumu arhitektiem Oļģertam Krauklim un Birutai Burčikai. Aprīļa sākumā abi arhitekti atkal viesosies kultūras centrā, bet šoreiz svinīgā pasākumā. Piektdien, 7. aprīlī, mēs atklāsim mūsu ēkas arhitektu Oļģertu Kraukli personāla izstādi Kraukli ligzda. Un reizē ar šīs izstādes atklāšanu mēs atklāsim arī godu plāksni pie kultūras centra fasādes par godu tieši šīs ēkas arhitektiem Oļģertam Krauklim un Birutai Burčikai. Un jāsaka, šādas plāksnes atklāšana nav tāda bieža praksa Latvijā. Mēs būsim vieni no pirmiem, kas atklās plāksni tieši arhitektiem, kas projektējuši šo māju, jo šīs ēkas celtniecība tiešām ir ievērības cienīga. Tā ir notikusi 18 gadus no 1970. Līdz 88. Kad šī ēka ir atklāta. Tātad tāds milzīgs posms 18 gadi, kad ir tapis mūsu kultūras centrs. Arhitekts Oļģerts Krauklis kultūras centra direktorai jau paguvis paust gandarījumu par izrādīto godu. Pirmkārt, Oļģerts Krauklis savu izstādi ir atklājis jau arhitektūras muzejā, tas bija novembrī, un viņš aicināja arī mūs uz šīs izstādes atklāšanu, bet šī ir īstenībā Oļģerta Kraukļa ideja rīko tieši šo izstādi vēlreiz Ogrē, tā, ko viņš ir projektējis, un jāsaka, tas mums pašiem liels gods, ka viņš ir izrādījis šādu iniciatīvu, tā ka mēs ļoti priecājamies par šādu iespēju. Ogres novada kultūras centrā ir vairākas zāles dažādu pasākumu rīkošanai, kā arī desmitiem kabinetu un būcenīšu, kur savu vietu raduši gan kultūras centra administrācijas darbinieki, gan vairāki amatieru kolektīvi. Tomēr gadiem ritot nepieciešams arī renovēt un uzlabot vienu vai otru ēkas stūrīti. Jā, jāsaka, ka kopā ar izstādi mēs atklāsim arī mūsu jauno vestibīlu otrā stāva zāli. Tā būs domāta kā izstāžu zāle, un man ārkārtīgi liels prieks un gods, ka tieši Oļģerta Kraukļa izstāde būs pirmā, ko mēs atklāsim šajā izremontētajā izstāžu zālē. Tā kā atkal viens jauns darbiņš, viena jauna telpa būs apgūta, un šajā izstāžu zālē būs ne tikai izstādes, mēs domājam, tur arī organizēt dažādas konferences un kino skatīšanos, tā kā šai zālē būs tāds vairākas funkcijas, ko mēs varēsim pielietot. Sižetu veidoja Oļeks Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.